Re! Viss ēters ir te! Mākslinieka Gustava Filipsona darbi pēc parādīšanās citu valstu galerijās nu ir apskatām pie mums. Līdz oktobra beigām apmēram 15 gadu laikā paveiktais ir apskatāms izstādē saskarsmes punkti. Es vēršos uz iekšējo neizzināto psihes daļu. Uz šiem darbiem skatoties, sajūtas ir tādas kā tāda vēlme izlausties, vēlme atbrīvoties. Un tas varbūt tāds kopējais tāds, motīvs, kas visos darbos ir tā kā atbrīvot savu dvēseli sirdi no tāda slazda vai kaut kas tāds, kas ierobežoja. Viņa prāt, tas ir grūts darbs, bet uz to mākslinieks aicina gan sevi, gan citus. Mēs iespaidām ļoti stipri viens otru, mēs esam saistītie trauki, tāds mums viedoklis. Un, jā, ir ļoti apkārt negatīva vide, jā, tas nenoliedzam, ietekmēs arī, arī pārējos, jā, saistīt, kas nonāk kontaktā ar to. Un tādā veidā mēs esam atbildīgi par sevi. Mākslas kritiķi jau Leismejer, lūkojoties darbos, secina, ka mākslinieks kontrolē savu ķermeni un garu un skaidri zina, ko vēlas panākt savos darbos. Tas varbūt ir tā šarmanti un aizraujoši tieši pamanīt, ka tomēr ir kopā gan tā brīnišķīgā tāda spontanitāte un temperaments, kopā ar to tādu racionalitāti. Tās ir veidojis cilvēks, kuram galvā ir izcila kārtība. Un viņš tātad, kā es to saprotu, ar katru to gleznu organizē, veido pilnīgi jaunu kaut kādu situāciju. Ar katru darbu mākslinieks mūs kaut kur ved, saka kritiķe. Ved uz jaunām atziņām par sevi un citiem. Tas parādās arī pirms kāda laika Japānā izstādītajā darbā pie jūras. Mākslinieks atzīst, ka ir iezīmes un tēli, kas viņu mēdz pavadīt. Ir tāds stāvoklis cilvēkam mēdz būt, kad cilvēks ir jūtās sasalis. Jā, pats viss ir izbeidzies. bet tā ir vide, kurā viss sākās, kurā viss atzimst, kurā viss tā kā pārziemo. Tā kā augs pārziemo ziemu. Jā. Tā arī cilvēka sirds un cilvēka dvēseli. Mākslinieka zemapziņas atklāsmēs ielūkojās un izveiniec Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.